Labvakar, mīļie tālrādes skatītāji! Šovakar melodiskās mūzikas raidījumā Vilciens Rīga-Valka šajā vasarīgajā laikā sen gaidīti viesi grupa Dzels Vilks. Labi. Jā, kāpēc īpaši gaidīti? Tāpēc, ka tomēr ar gala staciju vienam no Dzels Vilka līderiem vai līderu vokālam un galvenajam, es saprotu, arī idejiskajam tēvam un bātei vienā personā, Jurim Kaukulim, gala stacijā arī ir ģibriskas vai seģu saites. Valki, jā, es esmu diezgan bieži arī braucis ar vilcienu. Jā. Bet ne Rīga Valka, bet Sigūda Valka. Jā, te ir mans vecā tā mājas, joprojām Raiņa ielas galā tā ir. Man Valka visvairāk saistās ar Raiņa ielu, jo par Raiņa ielu es vienmēr gāju uz Igauniju pēc maizes. Jo padomu laikā viss tā tirzniecība notika pārsvarā Valgā. Tā labākā daļa. Jā, labākā daļa, jā. Un tam mēs tādi, nu, es teikšu, 7 līdz 12 gadi veci, nezinu tieši, cik tieši aptuventajā laikā mēs ar maisiņiem gājām, no sākuma iegājām Kalnveiklā, tā viņš saucās, tepat viņš jau pa ceļam ir. Un tad garām visām, te, kas bija saulītas, tad mēs tipinājām uz Igaunijas centru, uz tirgu. Un tad atpakaļ. Un, protams, Pepsi Cola un neatceros. Košļagas, nē. To es atceros. Jā, to Mārts atcerās, bet es vienmēr atceros, vecā mamma tik labi gatavoja un viss darīja, ka tas aizslaucīja prom visas Pepsi Colas, visas labumas, viņi bija fantastiski, vienkārši. Kā viss, ko viņi izdarīja priekš vēdera priekiem, bija labāks par to, ko piedāvāja jebkurš ražotājs. Jebkurš restorāns, protams. Jā. Nu, vecās mammas gatavoties, tas vienmēr. Jā, viņi bija vadītāji ar Valkas restorānam, ka viņš te bija. Tad, ja tas restorāns arī nebija. Nu, skaidrs, jā. Nu, atzīšos grēkā, jā, savulaik diezgan daudz laika tur tika pavadīts. Jā, tagad es saprotu, kāpēc. Nu ko, bet iepazīsimies ar visiem pāriem Dzels Vilka dalībniekiem. Tātad jaunākais gan pēc gadiem, gan pēc stāža šajā grupā – Kārlis Alviķis. Jā. Aplausti. Jā. Absolūti. Yes. Arī Alviķu dzimta un redz, ka tētis tiešām ir īstais tētis. Nu, tur viss ir kā. Ja tā ir. Jā, datumā. Mēs varam baigt pētīt. Tālāk Mārcis Jūdzis. Jā. Un es savukārt Mārts atceros, ka viņš sāka spēlēt ar kādos 11 gados, es domāju, pavisam jauns, tā kā sāka Dzels Vilka spēlēt. Jā, ja runā par dzīves skolu, tad mēs jau to piedāvājam. Pilnā spektrā. Pilnā spektrā. Nu, un visbeidzot, taustiņnieks un arī dažādu tādu pats solo projektu autors Kaspars Tobis. Nu, tātad 91. Gads, Mālpils, pirmā dziesma Vilks. Vēl kādreiz šo dziesmu arī jūs uzdziedat? Jā, mēs spēlēju. Man liekas, es spēlēju kaut kādu pirms gada viņu. Pats uzspēlēju. Uz ģitāras tikaši. Atceries arī vārdus visu. Jā, tur jau... Vilku medībās pie uguns, kura dziesma Vilks. Un savukārt 94. Gads... audio kasete, jaunā paudze, droši vien vairs nezinu, ko tas īsti nozīmē, bet nu, tā bija baiga labā lieta, vai ne? Audio kasete ar episku nosaukumu Mirušās kaijas. Ir vēl mājās? Ir. Kādam mirušās man ir kaijas? Man ir tā kā ir kasete, un ja es nemaldos, tad rudenī tiks pārizdots CD formātā šīs te izdevums Mirušās kaijas, jo jaunā metālistu paudze ir izlēmusi, ka viņiem šo vajag pieejamu CD formātā. Un tas nav tā kā no mums nācis ierosinājums, bet no, tieši no jaunās paudzes, kas nodarbojas ar metāla mūzikas producēšanu, ka viņi gribētu šo te izdot. Interesanti. Nāreiz, jā, interesanti. Ļoti interesanti. Man tas patīk. Gaidīsim. Noklausīsimies pirmo dziesmu mūsu melodiskās mūzikas raidījumā Vilciens Rīga Valka. Un pirmā dziesma arī tur par vilkiem būs runa, vai ne? Bet tā ir nedaudz cita dziesma. Tu vilki nakti. Jā, te, kur tālu no vilkiem tālu netiks. Nē, nu tu jau esi pieredzējis, kā ir, ka tu vēlc vienu nakti ievēlc nākošā naktī un acis nemaz neaizver. Nu, tā viņš ir. Viss tā valoda tāda vārda spēlē, ne ir latviešiem. Protams. Vilks, vilki, nu tā. Jā. Uz kurieni arī nepras vairs. Jā, klausamies. Thank you.
sarežģītas tēmas, nopietnā formā es atslēdzos, tad jūtos vainīgs. Sarunām un rītu līdz pusdienām vēlējies tik vienu jautāt, kāpēc es vienmēr jūtos tik laimīgs. Ir silts un vasara vēl nav galā, nakts par karu austrumos runā. Ir tik silts, un vasara vēl nav galā. Tā robeža starp mums, bet nav kas to sargā. Sarunam un rītu līdz pusdienam. Tevi taču ir tādas īpašas spējas, kas mani caur tumsu vadā. Vilki nakti sarunam un rītu līdz pusdienam. Aizrunājies līdz pasaules galam, aizmirsi jautāt, kāpēc es laimīgs. Ir silts, un vasara vēl nav galā. Naktsiņās par karu austrumos runā. Ir tik silts, un vasara vēl robežu starp mums, bet nav kas to sargā. Es nezinu, vai tā ir taisnība, bet tajās pašās jaunās paaudzes metālistu aprindās klīst leģenda, ka no tās leģendārās pirmās kasetes viena dziesma esot diezgan sekmīgs karējis Zviedrijas smagā metāla radio topos. Kāds cilvēks, kurš savāca no jaunajām tām valstīm, kas ir kļuvuši tādu brīvus, gan tā smago mūziku, un veids tā kā savāca priekš Skandināvijas, un tā kā mums atnāca no turienes ziņa, kad dziesmā ir tā kā tiet apritē, un arī sūtītās, tā kā toreiz sūti nebija internets, sūti vienkārši pa pastu, bija atnākuši ar izdrukas, kā tām visām lietām. Kas tā bija par dziesmu? Dead Lajā bija tāda dziesma. Un mums arī klips tāpa tā dziesma. Tā bijušais Melis tāds? Jā, man bija tā svarīga tā dziedāt. Un mums tāpa arī klips Latvijas televīzijā režisors bija Ainis Brūns. Un viņi joprojām redzēt YouTube. Un nu, tas bija tāds brīdis, likās, ka nu gan ies vaļā. Pasaule vaļā, jā. No Zviedrijā vismaz mēs būsim megastāri. Nē, par to es nekad neesmu pats ļoti ņēmies ar to, kas būs kāds stārs. Man patika to. Tas, ka šī dziesma bija sadzirdēta, jo Latvijā gan nekur nespēlēja. Un līdz to kaut kur to spēlē, un līdz to kaut kam tas ir tā iepatīcies, un kāds to klausās un komentē un runā par to. Feini! Tad ejam uz priekšu, spēlējam vēl ne tikai sev, bet varbūt arī vēl citam. Un tas deva prieku un apņemšanos, ka nu gan neapstāsimies. Jā, bet jūs esat kādreiz arī paši mēģinājuši. Jā, nu šitā dziesma ir tāda, ko vajadzētu atkal iedziedāt arī angliski un aizsūtīt. Lai tu teiši čārtos uz parādās. Mēs esam visādīgi mēģinājuši un darījuši, bet laikam, ne jau laikam, bet mēs esam Latvijas grupa, es spēlu Latvijas, un mēs gan esam gan
austrumu valodā dziedāšu krieviski. Mums bija mēs Maskavā uzstājušies. Nu, nav bijis pamata. Tas, mums nav bijis beigtāda no, arī doma, jo viss tā, tā lirika un tie stāsti, viņi tādi ir... Viņš skan tomēr dzimtajā valodā tā īsti, īsti spēlē. Nav bijis pamata mērķis. Nav bijis pamata, mēs arī neesam tā, nu, ar tādu... Ļoti, ļoti tā centrējušies, ka nu, ir jākļūst par kaut ko. Mēs esam, kas mēs esam, un mēs tā arī dzīvojam. Tas varētu būt tāds stāsts no mūsu puses. Nu, bet jūs arī esat īstenībā ļoti daudzveidīgi, un varbūt tas ir tas iemesls, kādēļ tomēr visus šos 20 gadus, varbūt ar kaut kādiem pavisam maziem starpbrīdīšiem, dzelzs vilks ir bijis topā, kas ir ļoti reti sastāvā priekš tik maza mūzikas klausītāja loka, cik tomēr latvieši ir, vai ne? Mums palīdz Anglija. Mēs šeit atbraucam spēlēt uz Angliju, kur dzīvo arī ļoti no, daudz latviešu. Tas tiesa to daudzveidību. Tā, nu, tā ir taisnība, jā. Tas tev taisnība. Nu ko, varbūt parunājam nedaudz par teātra muziku. Arī varam, pirmais jā. Stāsts arī ļoti jau sen. Kaut kad es arī lasīju godīgsko tīmekli un domāju, vai tiešām tas bija 98. Gads, kad bija tas. Drakulas svešas asinis liekas, ka salīdzinoši nesenāk. Nē, 98. Gads bija, piedod, ka es atrosu, 98. Gads bija Fauts Deus Ex Machina. Tas bija, es tur biju... Kopā ar Vilcānu. Ar Andri Vilcānu, jā, tā bija tā, bija tā grupa, kur arī Mārcis ir spēlējis. Un, un tā bija izrāda, ko režisēja Džedža Džilindžers un Fauts... Pauts, jā, Ex Machina. Nu jā, bet nu tā bija izrāda. Tā bija izrāda, jā, bet jā. Es tur biju kā izpildītājs, kā ģitārists. Mm-hmm. Un nē, mūsu, kā līdzdarbinieks. Kā līdzdarbinieks, jā. Bet mūsu pirmā, es pat jārunāju par dzelzs vilku, tad tā ļoti svarīgs pagrieziens dzelzs vilku karjerā bija sadarbība ar Mihālu Grusdavu un Girtu Ķesteni. Mm-hmm. Man arī būtu bail. Tas grupu nostādīja tādā... Man liekas, ka profesionālā gultnē viss ievadīja, jo mums bija 2 mēneši, mēs katru dienu spēlējām, tas bija tā kā nu, darbs, mēs katru dienu no rīta gājām un vakarā beidzām. Visu laiku bija mūzika, dziedāt, spēlēt, iziet cauri epizodēm. Režisors ar mums strādāja, mēs pašstrādājām studijā ar mūziku un tas daudz ko deva mums. Un tas uzreiz katapultēja citā, es atļaujos teikt, citā līmenī to visu mūsu dzelzs vilku. Jo viņš parādīja, kas ir disciplīna. Jā, kas mūsu basists piedzīvoja. Jo taudzinoši. Tu bija disciplīna vienkārši. Bija disciplīna, Mihāls pieprasīja visu laiku no mums disciplīnu. Tas bija ļoti labi tāda no šodienas skatoties. Tad bija grūti to sadzīvot, jo mums bija. Disciplīna nav tāda. Tādā stipra, nozīmē tāda dzelzs vilka militārais dienests savā jā, ziņā. Tu izrādi, mēs 13 gadus spēlējām vai vairāk? Nu, ieskaitot Artelu. Jā, varētu būt 13 gadus. Jā, mēs... Jo no albums var no tām dziesmām tap uzreiz nākamā gadā. Jā. Nu, tad faktiski pēc šodienas mēroklām 3 augstskolas. Jā, bet tā bija tik jauks piedzīvojums un arī... Viņš jau vēl nav beidzies, viņš jau vēl nav teicis, ka vēl mēs neuzspēlēsim. Jā, mēs neesam nospēlējuši pēdējo izrādi, tagad viss var notikt jebkurā brīdī. Bet no Dailes teātra mēs nu, joprojām saucam pa savu mājām, bet tās bija tādas, gan vispār teikt, pirmās mājas, jo mēs dzīvojam visu laiku Dailes teātri tajā laikā. Nu ko, paklausamies vienu dziesmu, kas gan nebūs, saprot, no tās izrādes. Būs gan. Būs. Jā. Oh, pilsēt naktī. Jā. Es pilnīgi jūs.
glāstā asaras, glāstā asaras. Kalni un jūras un debesis čukstot tavās lupās trīs. Es iedāšu vēl vēl, tu atcerēsies to, cik tevi mīlu es, tu manu mīlu dod. Es mīlu tevi vēl, vai mani tu? Ļoti svarīgi dzelzs vilka šķautne, kas, es domāju, atkal uzrunāt citu klausītāju, precīzāk, kurš pēc tam klausās arī vispārējo, nu, arī tā latviešu folklora, jūsu versijas. Kā tā nāca? No kurienes radās tā inspirācija? Nu, te nu jāsaka, ka mēs nebijām tie paši, kas izdomāja šo ideju, jo mūsu izdevēja Iveta Mielau, viņa bija to redzējusi savā sapnī un iztēlojusies, ka tas varētu notikt. Un viņa man zvanīja un tad prasīja, viņa bija domā projekts no sākuma, nevis tā kā Dzelzs Vilka, bet mēs ar Kasparu tā kā radām kaut ko tādu, nu, kas būtu, jo mēs darbojamies tā kā ar deju mūziku, nu, ne deju mūziku kā dejas, bet ar laikmetīgās dejas mūziku. Un tad mēs... Ar joprojām mums ir deviņas izrādes, jo viņi notikuši jau pat reizi. Bet, ja atgriežamies pie stāsta par to tautas mūziku, par mūziku ar tautas tekstiem, tas bija tā kā tāds purvs vai arī tā kā tāda līme. No sākuma nekas nesanāca, bet tad es apsēdos un vienkārši lasīju dainas, lasīju komentārus pa dainām, atkal dainas. Un mēneši vai divu laikā bija tapis albums, un mēs viņu spēlējām, tā kā tas būtu kaut kas mūsu. Nē, tā bija tāda sajūta, tik tāda, kad ēteriska tā sajūta bija. Viņa jau bija tā ideja, ka mēs ņemam arī tās melodijas un visu to mūziku, kas ir zem tām tautas dziesmām vienkārši aranžēm. Bet tas būtu tā kā parasti. Tā kā jā, nu, tas būtu tā kā vienmēr nu, ir pasaulē, vai ne? Bet nu, pilnīgi tā bija cita mūzika. Mēs vienkārši sēdējām mājās, Kasparam bija akordeons par mandolīnu, un mēs uzrakstījām visu to albumu. Tad pievienojas Mārcis, un mēs tā kā studijā ar Gins, mūsu producents ir Gins Solts, kā viens gan arī grupas dalībnieks. Un mēs to visu tā kā tas notika. Un jau pirmajā platē jau piedalījās Kārļa tētis jau. Kārļis jau bija ļoti ziņš. Tur jau ziņš citu. Nu labi, bišķi. Tas akordeons jau tur bija daudz mazāk nekā tagad.
kaut kādā trešā. Tajā, no pareizi, viņš bija diezgan tur bija tāda ambienta elektronika, viss kaut kas tur bija. Tika interesantā mērķē. Tā kā piedzīvojums bija tiks. Tas izaicinājums. Bet interesanti literatūras skolotāji, to būtu redzējis, ka tu dienā lasi dainas. Jā, viņš būtu tur audās. Saprotos vienkārši. Bet tas bija tā, ka tas pirmais brīdis tāds, nu kas, bet tu sāc lasīt kopskarības un vispār ka arī tos komentārus lasi, ka tas, nu, ko ir rakstījuši. Un tas viss, nu, tu atrodi tur sevi. Mm-hmm. Tu sāk ar vien vairāk lasīt un vairāk sevi atrodi. Un te ir arī vēl tas ģeopolitiskais stāsts, jo galu galā Jānis Cimze no Valkas bija pirmais vīrs, kurš tās tautas dziesmas arī jau darināja, apdarināja, un starp citu daudzi domā, ka teica valodiņa, ka tā ir latviešu tautas dziesma. Bieži viņi pat tu piesaka, tā ir Cimzes paša sacerēta melodija. Tā ka te kaut kādi caur gadsimtiem tas tilts ir pārliecis. Mēs atbraucām, lai par to parunāt speciāli uz Valku. Ļoti labi. Tā ieraksta kompānija saucās Upe Tuviem un Tāliem. Bet jums ir daudz dažādu ierakstu. Kas ir tāds, kas vēl ir tāds, ko ir atmiņā, šis bija ļoti labs, un kas ir beidzamā laikā tapis? Pēdējais mūsu albums iznāca pagājušu gadu 3. decembrī ar nosaukumu Perfekta rītdiena. Un mēs jau esam pagājuši izspēlēt gan tūri, gan arī lielu koncertu Rīgā. Bija ļoti labs koncerts, ko mēs esam arī nofilmējuši, un kurš drīzumā būs gan redzams televīzijā. Un esam piedzīvojuši ļoti labus brīžus tūras laikā. Šobrīd mēs turpinām savu tūru, jā, tūru jau koncertiem, festivāliem. Un, kā jau zelts vilkam ierast, būtu vienmēr vilcienā. Jā. Tev jāpiemina, ka mēs 3 dienas spēlējām uz platformas. Vilcienu. Latvijas dzelzceļiem 155. Mm-hmm. Un zelts vilks. Dzelzs ceļš, Valkas stacija, viss taču iet kopā. Jā, ļoti labi. Nu tad noklausamies dziesmu no jaunā albuma, un dziesma saucās Automātiskie atbildētāji. Laiku, kas nedzēšās.
žēlīgs tavs klusums. Pārlēts aizceras, nokrīt sasitās tavi vārdi. Ikdienišķi klusums, sasodīti nežēlīgs tās klusums. Mēs jau pieminējām festivālus, un šķiet, ka Dzelzs Vilks Latvijā ir izspēlējies pilnīgi visos festivālos un spēlē gandrīz katru gadu. Un tāda pamatvērtība. Nu, tad ir festivāls skaidrs, Dzelzs Vilks tur būs. Bet pašiem vēl ar vienu ir interesanti braukt trešo gadu pēc kārtas. Mums ir tā, ka mēs katru gadu jau nebraucam uz vieniem tiem pašiem festivāliem. Mēs viņus tā pamīšu laižam. Pamiksējam. Un pamiksējam, bet interesanti jau ir vienmēr, jo auditori ir un viņi mainās, un auguma paaudzes mainās. Mums ir vairākas paaudzes nomainījušās spēlējot. Man patīk tā enerģija, kas tiek apmainīta uz publiku un mēs skatos tas brīdis, kad mēs spēlējam un to, ko dod atpakaļ cilvēku. Un tad ir kur tu esi, tur tu esi un tur tas notiek. Mm-hmm. Šodien būsim Valkā, ja tas notiek Valkā, tas ir fantastiski. Ja tas notiks pēc divām nedēļām Valkā, arī fantastiski. Bet es vairāk dzīvoju drusku tādā kādu baudu un to es lai gribas atkārtot, dobot vēl un vēl. Es domāju, ka šī te vasaries cauri tieši ar šo te. Jā, bet ir atmiņā. Nu, top 3, tās viskolosālākās sajūtas, kad ir bijis tā, ka tiešām tu esi laimīgs. Mums bija savu laiku Polijā koncerts, un tur bija ļoti, ļoti daudz klausīties ārā lielā skatu, un mums vajadzēja dzirdēt tieši latviešu valodā. Mēs bijām patiesi laimīgi, ka viņi visi leca, un pat mēģināja dzirdēt līdz, bet tas bija ļoti fantastisks sajūta. Mm-hmm. Tā bija. Es nesaprotu no tās polijas, ka iepriekšējā, kad mēs aizbraucām, mēs gājām kaut kur vienkārši uz veikalu, un cilvēki poliski viņi teica, viņi nosauca nosaukuma grupas. Un a, nē, tur laikam bija reklāma gājās. Bija reklāma pa televīziju, nacionālo. Tāds sejas uzreiz sastāvot. Mēs vienu brīdi sākām domāt, kur tu mēs esam populāri. Pani no grupas Zels Vilks. Man pašam ļoti patīk mazie koncerti, un tāpēc, ka tad tu esi, tad nav tā robeža čirtne ar to bleķi, tu aizsargu un ar tiem apsargiem. Bet, viss ir labi, bet tās tiek publika pilnīgi klāt tūmā, un tu viņas jūti, gan izver, nu kā jau dzīvnieks arī sajustas smāržu. Tas ir tā kā visi vienoti, daudz vairāk nekā milzīgā koncertā, kur tas kāds 30 vai 20 metrus tālāk no publikas. Nu jā, tas elektrības saslēgums iznāk. Jā, bet vienkārši tāpat jau saslēdzās beigās. Bet tad ar degunu tik labi nejūt. Tad vairāk to enerģiju roku. Jūs apvainēsieties, ja es teikšu, ka Dzelzs Vilka dziesmās tomēr ir arī ļoti liela smeldze. Es esmu novērojis, ka mums vispieprasītākā dziesma, domāju, ir balerīna, kas ir mūsu izpratnē ļoti jautra. Un vēl ir tāda ujā niktni vilki, ko dzied pat liels mas, arī vecā mama. Un man liekas, ka tas ir maisīt. Smeldzīgā dziesmas patīk tiem, kam vajag smeldzi. Vajag skaistu smeldzi, jo skaistu smeldzi, tas ir skaisti. Cilvēkiem patīk skumi skaisti. Nē, bet es teikšu tā, ka balerīna ir ļoti skumzi. Enerģētiski, bet ir ļoti smeldzīga. Varbūt arī es jau ne jūs atšķirību, kas ir smeldzīgs. Nu, tā viss ir tāds balanss vēl teiks. Nē, bet ja jums būtu jā. Nu, manās mājās sieviešu nav dziesmi, un it kā jautra, bet īstenībā, ja tā padomās, smeldzīgi. Nu, vairāk kā smeldzīgi. Jā, bet arī absurds varbūt, jā, skumš, jā, tā ir. Tad noklausāmies vienu Dzelzs Vilka smildzīgo gala dziesmu, kas tajā pašā laikā ir enerģijas arī pilna. Viens nakts meiteni.
pagastas glāzes izlijis viņš. Tu gaidīji ne mani, ne mani. Tu gaidīji ne mani. Melot viegli tev pieskārties un aizmirst, lai rētas tevī paks, kāpēc jautāt sev? Tu gaidīji ne mani, tu gaidīji ne mani. Meite, viens vienas nakts, meite, viens vienas nakts, meite, viens vienas nakts, vienas nakts, meite. Tik balsts nāc arī, tu gaidīji ne mani, tu gaidīji ne mani. Viens nāks, meitē. Mēs jau tā īsti pieminējām, ka Dzelzs Vilkam arī ilga sadarbība ar Olgu Žiltuhinu, laikmetīgās dejas guru Latvijā. Kā tas sākās un cik tā jūsu liela iesaistība jums pasaka, nu jums tagad jāuztaisa deja un viss, nu gabals dancošanai, nu, protams, Žiltuhins izpratē. Nu jā, viņa pirmā satikšanās viņa bija 98. Gadā, neskaitīšu, cik daudz ir. Jā, tā kā viņu sieviete nevar ģērbs. Un tad ar viņu iepazinos un jau dabūju uzstāties ar viņu kopā Viļņas Nacionālā teatrī uz skatu uz divas izrādes dejot dabūju. Ar viņu es neesmu dejoties. Un tad, mierīgi es deju, jā. Un tad viņa bija atnākusi uz mani arī būt bail uz Dailes teatri. Viņa nāca jau ārā pēc izrādes. Mums būs nākošu gadu izrādu un aizgāju, viss. Un tiešām bija, kad pūci astas iedēs, visa grupa, mēs spēlējām un mēs pat braucam, mēs esam bijuši Lietuvā, esam bijuši ar šo izrādu vairākas reizes. Un tad tas visu laiku gāja uz priekšu. Un jāsaka tā, ka mūzika tā ir kā miedarbība. Ja jau noteikti kaut kas, teiksim, rakstam Žitluhinai mūziku, tas ir ietekmējis tautas mūzikas albumu vai arī rock albumu un otrādāk. Tas viss ir tā kā kopā. Un, loģisks iznākums, protams, kā es tev minēju, bija dziesma baleriņu, jo tik daudz būtu kopā ar balerīnām un balerīniem, ka neuzrakstīt tādu dziesmu būtu nepareizi. Jā, jā. Starp citu, mums pat ir albums iznāca, kas ir tieši, kad pūcē astas iedējas mūzikā. Jā, tas ir viens, to mēs izdevām, jā. Mm. Es parasti par to pat piemirstam. Jā, ka mums ir tāds albums. Jā. Tie ir instrumentāli mūzika. Ļoti interesants. Mums ir reizē būtās komiski brīži. Kaspars sēž internetā un skatās dejas izrādi un priecā, cik laba mūzika.
un beigās ierauga, beigās divi džeki sēž un spēlē, un tiesam mēs ar viņu. Bet nemaz nedomā. Tas bija, tu man stāsti. Tur vajadzēja atrast kaut kādu mūziku, un es domāju, kas tas tāds bija, nu, kaut kāds tur. Labi, vai kā viņi tur saucās, vai divi ārā, vai ko, un es atrodu, nē, ā, tā izrādīt, tiešām ir 9 minūšu fragments, bet tur jau kaut kāds ieraksts skan. Nu, tāds ēteris, foršs tur viss tā, un kamēr iet, es tam patinu uz priekšu. Līdz sēžas spēlē. Vai ziet kadrs? Mums ir labi. Tik daudz informācijas. Tas ir bijis ļoti laimīgs laiks vienkārši. Ne, nu, vienkārši, kā es minēju, ļoti daudz ir tās izrādes. Un laikmetīgajā dēļa bieži ir, ka ir ļoti daudz arī improvizācijas. Tu esi tajā konkrētā vietā laikā, tev ir tēmas, viņiem arī tēmas. Un tajā brīdī tu esi ļoti daudz strādājis viņiem. Un tu esi priekšu izrādes, stāsts veidojas uz vietas. Un viss tā dramaturģija. Tu esi izrunājis sākumā, bet kāda būs nianses, tās rodās radīšanas brīdī. Kolosāli, tad īstenībā tā ir tā savā ziņā džess tikai. Dus. Tas ir džess, mums ir tāda izrāde ārā, kas tāda būs arī nu, visu laiku tiek jau trešo pēc Ibsena. Un 20-30% improvizācijas noteikti izrādē, bet tas ir tāds standarts. Un bet izrāde tāda, ka mēs nākam vienmēr nosvīduši pārspēlējušies un emocionāli ļoti spēcīgi uzlādējušies arī. Es iesaku visiem aiziet, izrādi ārā. Un tad, kad Juris dzied, tad jau istabēļš visu laiku dejo. Čiel arī tā kā balerīna, vai ne? Čiel ir lielākais gurnu kustinātājs. Es cenšos ierobežot sevi. Kaut kā tu nebītas, ka tu kā ieķērās. Mēs mēģinājām kaut ko. Jūs... Ja, bija, mums ir tā dziesma dibenā Rautais disko. Un, pirms... Tā gan ir diezgan sena. Jā, tā ir no tiem jautriem 90. Gadiem. Un man varbūt bija... Varbūt tu var paradīt to kustību. Kad tas bija 2001. 2003. Gads, mēs tā kā sākām spēlēt arī uz lielākām skatuvēm, festivālos. Man, es biju izdomājis, ka tajā dziesmā pirms dziesmas uzskriešu tuvāk, tur, kur mārclē uz paukstēm, un ļoti, ļoti enerģiski kustina gurnas, vienbrīd ieķērās. Bet es dabūju ārā. Tomēr. Mums bija saruna, es domāju, Jūra un Jūra saka, saprot, jebkuram māksliniekam vajag savu horeogrāfiju, un īpaši horeogrāfiju. Tā ir manējā horeogrāfija, bet tā viņa arī. Es vienu pusi baigi tā lieta, bet es tā, tā kā šī iešūpojos. Nē, un galā Elvis Preslīs jau arī paņēma ar ko. Ar īpašu horeogrāfiju. Michael Jacksonam arī bija savu īpašu. Tieši tā, protams. Es gals pārtraucu šo te lielo amplitūdu. Nu, baidos, ka nepārtrūks koncerts. Nu ko, tad bija tiešām patīkami satikt Dzelzs Vilku mūsu muzikālajā vagonā. Vienmēr laipni gaidīsim atkal, jo nu, vilciens jau nevar apstāties, viņiem jāturpina braukt. Un tā, ka īstenībā es jūs aicinu arī 8. jūlijā atbraukt uz Valku, vienkārši atpūsties, jo Valkas estrādē būs lielais alus festivāls. O, starp citu, uz Dzelzs Vilks! Uz tikšanos Dzelzs Vilku, uz tikšanos Valkā, un lai skan balerīna. Jā. Viņa dejo vienās kurvēs Mēs lai viņu ne sams nezīs Mehānisko atsluku ēlus pulzēs Viņa sāda tik saldi trīs Aha! Galpai tā kā drakenas šūskas Rokas palvaris ar dumiem liem Viņu mutes pilnas naudas zimē Kotīs mīlēš ņaukstas saudzēs Manā sapnī kaila balerīnā Mēs lai viņu nesams nezīts Manā sapnī kaila balerīnā
viļinē savus un zīts. Uz mēles viņa dejo vienās kurbēs, dejo, dejo. Mana zadnīka ir balerīnā, nestarp viņu mēs savus un zīts. Mana zadnīka ir Mana sapnī kaila balerīnā, dejot